Par Dagdas novadā Sūnes pagasta katlumāju liecina vairs tikai gruveši. Pērnējā nedēļā nacionālie bruņotie spēki ēku uzspridzināja, lai arī tās mūžs nebija garš, vien mazliet vairāk kā 40 gadi pēdējos 16 no tiem kādreizējā katlumāja un kokzāģietava pašā Sūnes pagasta centrā bija pamesta. Viņa bija jau slikta tehniska stāvokli un vistrākākais bija, ka viņu izmantoja bērni. Bieži varēja sociālās tiklos pat redzēt, ka viņi filmēs uz tās ēkas pat uz jumta. Pērni diskutēts par ēkas nojaukšanu, taču izmaksas 10 000 eiro apmērā bija par lielu un apmācību nolūkā lūgta sapieru palīdzība, lai arī pārvalde un atbildīgie dienesti par sprādzienu jau saulaicīgi brīdināja saimniekus, ka bieda ēkai blakus esošās kūtis un šķūņi, triecienvilnis izrādījās krietni spēcīgāks par paredzēto. Viņa pateica, ka visbīstamās objekts tas ir trīs šķūnīši maziņa, ka ne liela šķūnis, ne mājam, ne tās mājai, ne tam kūtim. Nekad nebūs, ka sprādzens būs tāds, ka katlu māja saliksies. Vienīgais, ka vajadzētu pabrīdināt šito skūnišu īpašniekiem, ka varētu kaut kas ar viņam notiek. Tad mēs pabrīdinājam un viņi zināja. Sprādzienas sekas, norauti dēļi, siju nobīde, izbirušas logu rūtis, plaisas stiklos manāmas pat vairāk kā 300 metrus attālajās dzīvokļu mājās. Vairāk iedzīvotāji vērsušies pagasta pārvaldē ar iesniegumiem un joprojām ir neizpratnē, kāpēc viena sprādziena vietā notikuši divi. Pirmoreiz tā nekas, otrreiz varbūt par stipru drusku. Kādas ir sekas vai sūdzības no iedzīvotājiem? Nē, man neko, man nav, man tur attālāk tās kūtiņas, dzīvoklis otrā pusē, nav sūdzību man. Nav. Bet kaimiņi? Arī nē. Nu tur kas tuvāk laikam cieta vairāk, jā. Bet tā neko daudz. Bet brīdināti bijāt? Bijām, jā. Pirmo reizi, kad tas sprādziens bija, viņš bija divās daļās. Nu tāds, nu vidējs. Un otrā reizē bija pamatīgi. Dzirdēju, ka tie logi ir bijuši ārā, jā. Viskačiļi okna, tam nekatri plastikavie striešanai bija. Tur izbira logi. Daži plastikāta logi ar plēsām bija vai arī sabira divstāvu mājā. Jūs brīdināja, ka būs tāds sprādziens? Nē, pensionāru balla bija, dejojām un nedzirdējām neko. Ka tie nav profesionāli. Tu nezviņēji stieni. Nu, viņi nemāk, laikam, mācās vēl. Kādas bija sekas? Šeit nekas, tur jau logi izbira. Brīdināti bijāt? Nē. Man nekas nekas. Varbūt, ka tur bija brīdināts. Ot tur vēl vajag vienu māju uzspizināt. Dzirnavas bija. Stāv tūtila tādā. Skatīties nav ko. Zemesardzes pārstāvis telefona intervijā skaidro, ka katlumāja divas reizes sprāgusi, jo to veidoja divu veidu konstrukcijas un tikai uz vietas novērtējot sprāgsvielas daudzumu veiktas izmaiņas plānā. Betona konstrukcijas tika veikta ar ieruptiem lādiņiem, līdz ar to šī trieciena viļņa jauda bija mazāka. Un ķieģeļa konstrukcija, teiksim, spridzināšana tika veikta pagrinātiem lādiņiem, kas ir vairāk vai mazāk jau koncentrēts lādiņš sprākstils, līdz ar to šis triecienījums bija lielāks. Lai arī daļu atbildības par postījumu seku novēršanu būtu jāuzņemas zemesardzē, pagaidām Asūnē remontdarbu izmaksas sec pagasta pārvalde, bet katlu mājas gruvešu šoruden vai nākamajā pavasarī paredzēts izmantot ceļu seguma sakārtošanā.